Un esiet sveicināti 12. A klases Winter Challenge ziemas pārbaudījuma aktivitātē. Tātad jūsu pirmais uzdevums ir no katras klases deleģēt vienu cilvēku, kurš jūsuprāt ir tāds viszīmīgākais un varēs pārstāvēt jūsu klasi nopietnā ziemas pārbaudījumā. Tātad apstājieties katrs pie sava 12. A klases skolnieka. Jums vajadzētu kopā būt 5 cilvēkiem. Tā arī. Nu, tas ir 10, jā, sanāk kopā. Tātad jūsu uzdevums būs pašiem neredzot bāzt roku kartona kastē un no tās izvēlēties 3 Ziemassvētku priekšmetus. Tur, protams, arī ir citi veidi priekšmeti. Tāpēc jums ir jābūt uzmanīgiem un jāizvēlas tieši 3 priekšmeti. Ja jūs izvēlāties nepareizo priekšmetu, jums tiek piešķirts 10 sekundžu sots. Pirmais, kurš izvelk 3 Ziemassvētku priekšmetus, uzver. Tātad, jūsu uzdevums ir tagad ir ar muguru apstāties pret 12. A klases skolnieku attiecīgo. Kurš jums ir pa labi. Apstājieties šādies vai. Jā. Un tad, izmantojot labo roku, jums ir jāsniedzas uz aizmuguri un jābāž tā kartona kastē. Pagaidiet. Pēc manas signāla. Nu, varat satāstīt to kastu no sākuma, lai zinat, kur bāzt. Un sāciet meklēt. Arthur! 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 Arthur!